Mums studijā ir pievienojis kāds jauns, pavisam jauns, tiešā nozīmē Latvijas mūzikas talants, kurš pavēstīs par savu arī gaidāmo koncertu, kas gaidāms šīs nedēļas izskaņā. Tajā piedalīsies jaunais talants Gustavs Kalējs ar saviem muzikālajiem skolotājiem, iedvesmotājiem un draugiem. Koncertā piedalīsies Zintis Žvārts, Lauris Amantovs, Lārtis Ločmelis un citi Gustavu draugi. Jā, nu vārds jauns tiešām ir vietā, jo Gustavam ir 9 gadi, bet tā mūzika viņš starp citu sāk apgūt. Nu, mums tā informācija pieejamā liecina jau no 6 mēnešu vecuma. Kāds ir bijis iespējams, kā viņš ir nonācis līdz klavierēm, kaut gan mācījies arī bungas, to jau to daļu noskaidrosim, jo Gustavs pie mums studijā un arī Gustava draugi Marta Ritova, Lauris Amantovs un Mārtis Kalniņš. Labrīt! Prieks jūs redzēt! Gustav, paldies, ka šorīt piecēlies agri un atnāc pie mums uz studiju. Paldies! Gustav, tā ir taisnība, ko Linda nu pat teica, vai tiešām tu mūziku sāki mācīties jau 6 mēnešos? Tu vēl nestaigāji, bet jau muzicēji? Jā, es gāju Ronītī. Tad, kad es biju lielāks, man jau bija izsniegts diploms. Mana skolotāja bija Santa Laučiniece. Un tev patika iet Ronītī? Jā, tur nebija tik grūti, kā tagad man ir jāspēlē, vai jāspēlē solfedžo. Nu, solfedžo, es zinu, ka daudziem ir, laikam, tās lielās zobu sāpes. Bet, nu, ko darīt? Nu, kas jādara, jādara. Bet mēs arī zinām, tu arī bungas esi mācījies. Jā, es bungas sāku spēlēt no 4 gadiem. Mans skolotājs bija Mareks Vecgailis. Bet pēc tam tomēr pie klavierēm pārgāja? Jā, tāpēc, ka, nu, man, laikam, patīk labāk klavieru spēlēt. Bet bungas es vēl joprojām turpinu spēlēt. Un vēl kāds mūzikas instruments bez bungām un klavierēm tu spēlē? Un es vēl mācos arī ukulēlu spēlēt, arī kaut kad spēlē basitāru. Koncertā noteikti es arī spēlēšu basitāru, ukulēlu. Jā. Basitāru nav grūti noturēt? Nu, kā kuram. Jā. Gustav, bet vai ar visām šīm mūzikām, vai tev pietiek laikas citām puiku aktualitātēm, blēņām, dauzonī, futbolam, ar draugiem, datorspēlēm? Jā, man nesanāk kaut kā saplānot laiku, jo es ne visu laiku spēlēju klavieres. Es arī kādu dienu, piemēram, izeju ārā. Tas ir ļoti labi, bet Marta iesaistīsim mūsu sarunā. Marta, kā ir muzicēt kopā ar tādu mākslinieku kā Gustavs? Ļoti liela atbildība. Es godīgi pateikšu, es iepazinu Gustavu. Sāku strādāt Cēspilsētas pastariņu sākumskolā. Bija dzirdējusi. Viss runā Gustavs. Gustavs ir domāju, nu pastīšos. Un, nu, tiešām, wow! Es esmu daudz strādājusi ar bērniem. Un, protams, nu, daudz labi spēlē un tehniski, bet tiešām Gustavam tā spēja improvizēt. Nu, kad mēs mēģinājumos, es vienkārši tā, nu, pārējām, teicu, do mažoru. Vienkārši, nu, tas vienkārši viņam tiešām ir dabisks šis te talants un prieks tiešām sastrādāties. Un tāpēc mēs visus ļoti gaidām svētdienu koncertā. Varbūt mēs varam palūkt Gustavu, un tad pavisam maziņa improvizācija tāda. Nu, parādi, kā tu to dari. Kas tev pašam patīk? Kolosāli. Fantastiski. Nu, tiešā. Nu, man liekas, mums arī trūkst vārdu. Pavisam īsti, kas tas koncerts gaidāmais būs? Gustava koncerts svētdien, Zeitā, Līgatnē. Kā pats Gustavs saka, ar draugiem, jeb skolotājiem, padomdevējiem un iedvesmotājiem skanēs visādu žandru paudžu mūzika. Būs daudz viesu mākslinieki un tiešām būs... Mēs tiešām ļoti visu aicinām un iesakam izbaudīt krāsainu foršu svētdienu kopā ar Gustavu. Jā, Gustav, kā ir ar lielajiem spēlēt kopā? Labi, ja man patīk, ka viņi ir slavens, tad es arī varu kļūt slavens. Es pārliecināts, ka tev izdosies. Jā, zini kā, man liekas, mēs varētu runāt vēl un runāt, jo Gustavs ir brīnišķīgs arī saruna biedrs, bet laiks rit uz priekšu un mēs šorīt dzirdēsim arī kādu dziesmu skaistu, jā. Vai ne? Kas tā būs par dziesmu? Stand by me. Oh, vislabākā. Lūdzu. Laižam.
Well, the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Fantastiski un brīnišķīgi. Un tiešām mēs arī noteikti esam tie lielie, kas teiks tikai kompliments un slavēs Gustavu. Un mēs novēlam ļoti, ļoti skaistu koncertu šajā nedēļas nogalē kultūrvietā Zeit.